Sarunas par radiem bija šādas. Ak, nu viņš taču ir galīgs muļķis, toties mēs esam gudras. Oi, tā jau gan ir pilnīgi traka, cik labi, ka mēs esam normāls. Četras reizes gadā pie lasītājiem nonāk literatūras žurnāls Strāva. Ar svaigāko no pašmāju autoriem un tulkojumu pirmpublicējumiem tas aizpildīs nišu, ko savulaik ieņēma, piemēram, žurnāls Avots. Literārie žurnāli, nu tie ir kaut kas tāds, kam vispār ir jābūt, un es esmu vēl tieši tik vecs cilvēks, piemēram, kas atcerās žurnālu Avots vai pēc tam žurnālu Grāmata, un manā tādā, nu, veidošanā, formēšanā tiem bija ārkārtīgi liela nozīme. Tas nav, ka tu paņem lielu biezu grāmatu, bet tu lasi to un šito, un pirmkārt atrod to, kas tevi patīk, kas tev patīk un interesē, bet tur esi informēts par daudz plašāku lauku. Kristīnes Žēlves uzrakstītā zibproza Atmiņu apropriācija ir viens no darbiem, kas nodrukāts jaunākajā Strāvas numurā. Viņa stāsta, ka šī ir reize, kad autors var atļauties būt rotaļīgāks un dauzonīgāks. 7. Strāvas numurā debijas publikāciju šajā žurnālā un zibprozas žanrā piedzīvojis arī dramaturgs un dzejnieks Andris Zeivots. Mans uzstādījums meklēt, kas ir interesants. Teiksim tā, jā, un šis žurnāls ir to labs, ka viņš piedāvā neparastākas lietas nekā, teiksim, ikdienas portāli, pieņemsim, kaut kur vai ikdienas avīs. Neoficiāli jaunākais Strāvas numurs tiekot saukts par Raibo numuru, jo tas vēras arī kvīru literatūras virzienā un žurnālā ir, piemēram, transvīrieša dzēja. Es neesmu liels aktīvists pats, bet man bieži niez nagi kaut ko par cilvēku tiesībām vai nu uzrakstīt vai nu kā citādi izpausties, bet es vienmēr atduros pret to sajūtu, ka man jārunā citu vārdā un ka es piesavinos mikrofonu. Un žurnāls dod risinājumu, proti tur nav jārunā citu vārdā, bet tur ir iespēja radīt platformu, kurā izskanēt balsīm, kuras es gribu, lai latviešu lasītāji dzird. Šogad gaidām ir vēl divi Strāvas numuri, un katram no tiem būs savs galvenais redaktors. Zāne Brikmane, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.